prieks visu šodien redzēt. Un jo īpaši tāpēc, ka es redzu zālē daudzus paziņus no visiem dzīves posmiem, sākot ar kursa biedru no fizmatiem un matemātikas skolotājas gaitām, iespējamās misijas skolotājas un kolēģus no arī Soros fonda projektiem. Šodien dienas mērķis manai lekcijai, jāsaka, daudz citu variantu šeit mums nav. Man vienmēr ir bijis svarīgi, strādājot ļoti dažādos uzņēmumos, saprast lielo bildi. Bet ko par lielo bildi, nezinu, domā vadītājs. Nevis ielikt kādā organizācijā un sākt izpildīt savu mazo gabaliņu, nesaprotot, bet kur mēs ejam. Un es vēlētos šodien pastāstīt, ja nu tā ir sanācis, ka šobrīd šajā laika posmā es esmu tā kā jūsu priekšnieks, tad es vēlos jums pastāstīt, kā es domāju par dažām lietām saistītām par izglītību, kas man ir svarīgs un kam es kā ministra saviem laika resursu, spēka resursiem, es nevaru pievērst uzmanību visam, bet es vēlos paskaidrot šobrīd, kas man ir svarīgākās lietas un kam es cenšos pievērst patiešām uzmanību visos tajos daudzajos procesos, kas notiek mūsu izglītības sistēmā. Jo ir pavisam skaidrs, ka izglītības un zinātnes ministrija atbild par visiem izglītības posmiem, par sportu, par zinātni, par jaunatnes politiku, par valodas politiku un arī par kosmosu, bet ne par Galileo programmu, jo par to atbild satiksmes ministrija. Un līdz ar to es ceru, ka jūs saprotat, ka ir lietas, līdz kurām es nevaru nonākt ikdienā, katru dienu. Un kaut kā tā. Un tāpēc es izvēlējos šodien dienas uzstāšanās reizē virsrakstu, kā Latvijas izglītības sistēmai nokļūt starp izcilākajām pasaulē. Tieši tā iemesla dēļ, ka man šis liekas ārkārtīgi svarīgi. Svarīgi tai nozīmē, ka es patiešām ticu, vienmēr esmu ticējis un tikai tāpēc esmu šajā jocīgā amatā, ka man liekas, ka Latvija ir ļoti maza valsts, kurā var izdarīt labas lietas. Nekad neesmu varējis saprast, kāpēc mēs nevarētu būt starp pasaules izcilākajām valstīm. Un man nāk prātā viesošanās vienā lielā konferencē Ķīnā, kur bija kundze no Amerikas, un tad viņa jautāja, no kurienes es esmu, un es teicu, no Latvijas, un viņa zināja, kur ir Latvija, bet viņa nezināja, cik ir iedzīvotāji. Un tad viņa jautāja, cik mums iedzīvotāji, un es teicu, cik mums iedzīvotāji, un tad viņa sāka šausmīgi smieties, un teica, what a cute country, kāda cute, tā kā mīlīga, tā kā cute saka par kaķēniem parasti. Tā arī ir mana sajūta, ka mēs varam būt izcili. Bet izcili nevis kaut kādā mistiskā nozīmē, bet pavisam konkrētā nozīmē, par ko es minēju rīta uzrunā. Pavisam konkrētā nozīmē, ka tās mūsu izglītības sistēmas gala produkts ir gan statistikas tabulās pareizā vietā, gan arī tie cilvēki ir apmierināti ar dzīvi, un ka mēs paši esam apmierināti ar darbu un dzīvi, kurā mēs esam, gan mēs kā skolotāji, gan ierēģi izglītības ministrijā saprot, ka tas, ko viņi dara, ir jēgpilns, gan izglītības ministrs, lai kurš viņš arī nebūtu pēc kārtas, ir priecīgs, laimīgs un apmierināts ar savu darbu. Un tā ir mana izpratne par to, par izcilības definīciju. Bet tai pašā laikā man nav nekādas idejas,
kas ir precīzais algoritms, kā tur nonākt. Un par to es vēlētos šodien parunāt un lūgt arī jūsu padomu šodien vienkārši ar to beigu lapu, bet ilgtermiņā sarunās. Jo, kā jūs zinat, mums ir plānots arī tās augtais kompetencijas balstīts mācību saturs no 2018. Gada, kura izstrāde sāksies. Un tur jūsu iesaiste, darba devēju, vecāku, pašu skolēnu iesaiste ir ļoti svarīgi. Jo tie ir lēmumi par mūsu izpratni, par to, kas ir kvalitatīva izglītība un kas ir laba sistēma. Un iesākšu ar vienu grafiku, kā vēl vienu apliecinājumu tam, ka tā OECD PISA's pēdējais pētījums, kur mēs redzam, ka kopš 2000. Gada līdz 2012. Latvijas skolēnu sasniegumu matemātikā, dabaszinībās un lasīšanā pamatskolas beigu posmā ir auguši, kas ir laba ziņa, aptaujuši šī gada, pagājušā gada nogalē, un arī iepriekšējos gados par to, kā tiek vērtēta izglītības kvalitāte. Un šeit mēs redzam, ka augstu to šobrīd vērtē 22% iedzīvotāji, un pēdējos gados ir tendence izglītības kvalitāte vērtēt augstāk. Zemi, kā zemu, vērtē šobrīd 15%, un tur ir tendence samazināties. Bet tas vidējais posms, kur ir atbilde viduvēja izglītības kvalitāte, ir palielinājies. Un mans jautājums, vai šis vērtējums viduvēja, kur mēs esam, mans jautājums ir, par ko mums padomāt kopā, labi vai mēs esam viduvēji? Un man šķiet, ka mēs šobrīd esam uz robežas. Un tas ir mūsu ziņā, vai mēs spēsim no labas izglītības sistēmas nokļūt uz izcilu, vai mēs no labas izglītības sistēmas noslīdēsim uz vāju. Un vēl pāris grafiki, kas arī rosina papildus domāt par šo. Tātad šis ir atkal PISA's pētījums, kur ir skolēnu skaits, kuriem ir sauksim to par knapu kompetenci, pirmais kompetences līmenis izglītības kvalitātē. Un šeit mēs redzam, ka, ja salīdzina ar OECD vidējo, Latvija ir tuvu vidējam rādītājam, un mums ir pat mazāk skolēnu, kas ļoti švaki kaut ko zina, kas pilnīgi noteikti ir labs rādītājs. Savukārt, ja mēs raugāmies uz šo tabulu, kur ir skolēnu skaits procentos, kam ir 5.-6. Kompetence un 5.-6. Līmenis ir tie, kas strādā augstākās izpratnes līmeņos lasīšanā, matemātikā, dabas zinātnēs. Tad šeit mēs redzam, ir OECD vidējais, un Latvija jau ir krietni tālu, kas nozīmē, ka to bērnu skaits, kas sasniedz patiešām, es pat negribu lietot vārdus izcils rezultātus, bet kas spēj darboties jau tādā analīzes, sintēzes līmenī informācijas, mums ir salīdzinoši zems. Un šo es gribētu atzīmēt kā tabulu, kas nav laba, jo, ja mēs vēlamies vairāk inženieru, vairāk spēcīgu valodnieku, vairāk spēcīgu psihologu, logopēdu, matemātiķu, fiziku. Mums vajag vairāk jauniešu, kuri pabeidz skolu, spējīgi analizēt informāciju, spējīgi risināt problēmas. Un šajā rādītājā mums ir vieta, kur augt. Ļoti negatīva tendence, kas ir parādījusies pēdējos gados, ir tendence, ka atšķirība starp lielo pilsētu skolām un lauku skolām padziļinās. Šis rādītājs nenozīmē, ka
katra lauku skola ir sliktāka par katru pilsētas skolu. Ir laukos labas skolas un ir pilsētās sliktas un labas skolas. Bet kopējā tendence, ja mēs raugāmies uz Latviju kopumā, ir ļoti uztraucoša un negatīva, kam ir jāpievērš uzmanība visiem kopā un jāsaprot, kā to risināt. Tāpat pilnīgi noteikti negatīva ir tendence, ka skolēnu mācību sasnieguma atšķirība atkarībā no vecāku ienākuma līmeņa padziļinās. Un šī ir ārkārtīgi uztraucoša tendence. Un Latvija ir, man šķiet, vienīgā valsts starp tām valstīm, kur OECD pētījumi tika veikti, un tādas valstis bija 64 apmēram, kur meitenes pārspēja zēnus visos priekšmetos, kur tika mērīts rezultāts. Nu, meitenes var lepoties, bet tendences baidos nav pārāk labi. Un par STEM priekšmetiem tātad mēs zinām arī darba devēju pieprasījumu un redzam statistikas no ekonomikas ministrijas par to, ka mums arvien vairāk vajadzēs cilvēkus ar dažādajiem tehniskām zināšanām. Latvijā interese par STEM studiju programmām joprojām ir ļoti zema. Un šeit arī ekonomikas ministrijas prognoze par to, kāda būs tāds zilais stabiņš, ir cik mums būs attiecīgās jomas speciālistu un kāds būs pieprasījums. Un ekonomikas ministrijas prognoze 2020. Gadam ir, ka humanitāro zinību un mākslas jomu absolvējušie studenti visticamāk nevarēs atrast darbu savā jomā. Un mums pietrūkšot dabas zinību, matemātikas, inženierzinātņu, būvniecības speciālistu. Un šie ir tie sausie fakti, par kuriem es minēju. Vēlreiz atkārtojot, ka statistika nav piemērojama, nu, vienkārši viens pret vienu katram individuālam gadījumam, bet šīs ir tendences, ja mēs raugāmies uz valsti kopumā, un šīs ir tendences, kas mani uztrauc. Uztrauc, domājot par tiem bērniem, kuriem pabeidzot skolu, būs jautājums, vai es gribu pats radīt darba vietu, vai man ir darbs, un vai es esmu apmierināts ar savu dzīvi un zinu, ko darīt tālāk, ka man dzīve izskatās cerīga. Pēdējā statistikas tabula, šis ir pagājušā gada nogalē Eiropas komisijas publicētais pētījums par valsts inovāciju, nu, potenciālu vai inovāciju rādītājs, ja, Innovation Union Scoreboard, Eiropas Savienības vidējais rādītājs un Latvijas rādītājs šeit. Ja? Un šeit mēs sasumējamies. Šis nav tikai par izglītības sistēmu. Man, protams, ir liels gods būt Saimā un atvainoties par to, ka ir notikusi Zolitūdes traģēdija, jo, protams, deputāti domā, ka pie tā ir nu, vainīga izglītības sistēma pirmkārt. Šis nav tas, ko es gribu teikt. Šī tabula neveidojās tikai no izglītības sistēmas, bet izglītības sistēma ir viena sastāvdaļa, kāpēc šāda tabula rodās. Šī tabula rodās taiskaitā no tā, ka mums ir nepietiekami daudz cilvēku, kas strādā zinātnē, nepietiekama sasaiste starp zinātni un tautsaimniecību, tautsaimniecības jomas, kuras ir orientētas vairāk uz tādu vienkāršu pārstrādi, nevis inovāciju uzņēmumiem ar augstu pievienoto vērtību. Mēs esam, diemžēl, sastāvdaļa šai tabulē. Un ja mēs vēlamies kā valsts būt konkurētspējīgi, mēs
nespēsim nekad mūžā būt konkurētspējīgi, ja mūsu inovāciju rādītājs paliks tabulas šajā galā. Tā ir pēdējā tabula, ko es gribēju parādīt par skaitļiem. Un, nākamā daļa, par ko es gribētu runāt, ir bet vai mēs saprotam, kur mēs dodamies. Vakar man bija svinīgi jāatklāja kārtējā konference, un šoreiz tā bija Latvijas personāla vadības asociācijas kongress ikgadējais. Un pasākuma pieteicējs teica, un tagad es pieteikšu cilvēku, kuram jābūt ļoti drosmīgam, jo no viņa tiek prasīts, lai mums darba devējiem iedot cilvēkus, kas spēj apmierināt mūsu vajadzības, mūsu mainīgajā nākotnē, jo mēs nezinām, kādas darba vietas mums būs nepieciešamas. Nu, labi. Un tas ir tas paradoks. Neviens jau šobrīd nevar noformulēt. Mēs jau par to lasām mēdījos un gudrās grāmatās, ka mēs nezinām, kāda nākotne izskatīsies pēc 30 gadiem. Nu, nezinām, protams, bet tam tad vajag tā arī godīgi pateikt acīs. Jā, mēs neviens nezinām, arī darba devēja īstenībā nezin. Un tad skatāmies kopā, mēģinām saprast, kas ar to pasauli notiks. Nu, labi, mēs visi nebūsim droši vien šai zemē, katrā ziņā ne ar šo ķermeni pēc 30 gadiem, bet bērni jau te dzīvos, mums jau tā kā gribētos, lai viņiem te iet labi. Un tad tas ir jautājums pēc būtības, bet nezinu, kā tā pasaule varētu izskatīties pēc 30 gadiem, ko mēs varam izdarīt labāk nekā šobrīd, kā mēs varam saglabāt to, ko mēs labi daram, bet kas mums ir jāpamaina, lai tie bērni, kas te paliks, lai viņiem iet labi, mūsu bērni un mazbērni un mazmazbērni. Un šis ir interesants grafiks, kas palīdz domāt šai virzienā. Man viņš ir palīdzējis domāt. Un šis ir atainojums, kā ir mainījies darba vietu skaits ražošanas, uzņēmumos ražošanas darba vietās, un kā ir mainījies ražošanas apjoms. Un te mēs redzam no 1950. Līdz 2010. Gadam. Un mēs redzam, zaļā līkne, ražošanas apjoms aug, darba vietu skaits krītās. Un šis ir par to, ka ir principiāli mainījusies darba vietu struktūra. Mums arvien mazāk vajag cilvēkus ar zemu izglītības līmeni, ar zemu es šobrīd domāju ar cilvēku, kam ir pamatprasmes, bet nav spējas tālāk darboties nākamajā līmenī ar šīm zināšanām un prasmēm. Un tas ir, visticamāk, ka tā jau arī turpināsies. Un pavisam konkrētas ilustrācijas. Pirms gadiem 30 šīs rūpnīcas ražošanas ķēde izskatījās noteikti pavisam citādāk. Tur katra robota vietā droši vien bija 53 darbinieki. Arī lielveikala kase izskatījās citādāk. Tur noteikti bija vismaz pāris cilvēki, kas strādāja. Tagad tur ir viens automāts, kurš neslimo, kuram nevajag brīvdienas, kuram nav jāievēro arodbiedrības prasības. Nu, labi, viņam dažreiz programmatūra nobrūk, bet tas tomēr notiek retāk nekā tie cilvēki jocīgie, kuri slimo mainās un neapmierināt un prasa algas pielikumu. Un es baidos, ka šis arī nemainīsies. Kā jūs domājat, kāpēc šī kleitiņa, kam ir versijas? Versijas? Jā, klausos. Paldies, ļoti pareizi, jā. Bildi nofotografēju pati pašrocīgi Ņujorkā modernās mākslas muzejā, kur bija izstāde par tehnoloģijām. Kleitiņi iegūst ļoti vienkārši. Nu, jūs aizējat pie šuvēja, es nezinu, kā lai to tagad sauc. Šuvējas noskanē ķermeni. Un tad izprintē kleitiņu. Nu, tad tu tur izvēlies kolbiņu, no kuras tu gribi to kleitiņu.
un klētiņa ir, protams, sēž kā uz lieta, nekas nekrunkojās, nekas viss ir savā vietā, jo tas ir tavs ķermenis, kas ir noskanēts, bet nu, šuvējam darbiņš drusciņ mazinās un parādās darbiņš programmētājam. Un tā ir tā realitāte. Var mums patikt un var nepatikt, bet klētiņa nav zīmēta, klētiņa ir fotografēta ar savām rociņām. Un tā, nu tas laikam ir tas, ko mēs pavisam skaidri zinām, ka mums nav nu, nekādas idejas īstenībā, kas notiks. Nu, arī pēc mēneša īsti jau nezinām, bet nu labi, ceram, ka apmēram nojaušam. Bet ja raugāmies tādā 10-20 gadu perspektīvā, protams, ka mēs precīzi nezinām, kur mēs nokļūsim. Un līdz ar to ir milzīgs izaicinājums tagad šajā brīdī saprast, bet ko mums tiem bērniem mācīt? Ko mums tais ministru kabineta noteikumos rakstīt, lai tas, ko mēs iegūsim kopā, padarītu viņus veiksmīgus? Un viens pieņēmums par to, kam būtu jāpievērš īpašu uzmanību, vārds mūžizglītība šobrīd tiek lietots tādā, manuprāt, neskaidrā nozīmē. Nu, parasti ar mūžizglītību apzīmē cilvēkus, kuri visas skolas ir pabeiguši, un tad viņi mācās, un tad to sauc par mūžizglītību. Man liekas, ka tāda nu, nepareiza interpretācija. Es par mūžizglītību laikam sāktu runāt jau bērnu dārzā. Un man šķiet, ka ir ļoti svarīgi šobrīd tik agri, cik iespējams saprast, ka tas, ko es mācos šobrīd, varbūt man vairs nebūs vajadzīgs. Tad, kad es pabeigšu skolu, un kad es pabeigšu skolu, īstenībā man daudz ko vajadzēs sākt mācīties no jauna. Un līdz ar to, pirmkārt, gatavība mācīties, gatavība samierināties ar to, ar tām zināšanām, ko es iegūšu pabeidzot skolu, nevis man varbūt nepietiks, bet man pilnīgi noteikti nepietiks. Un ka tas ir kaut kas, kas ir mūsu mūsdienu izaicinājums un mūsdienu ārkārtīgi svarīgs un kritisks jautājums mūsu ikdienas darbā klasē. Bet nu šis viss jau ir teorija. Un ar teorijām vienmēr viss ir skaisti un vien ir, nu, ir jau viegli izrunāties konferencēs. Drusciņi sarežģītāk ir tad, kad tu nokļūsti klasē un tad domā, bet ko man ar šito tagad nezin izdarīt, atverot savu matemātikas grāmatu. Un šis ir jautājums, uz kuru mums būs jāatbild, taiskaitā es redzētu, ka tas jaunais kompetencēs balstītais mācību saturs ir kaut kas, kas ir šajā virzienā, kas ir palīgs, lai uzbūvētu labāku dzīvi, drošāku mūsu bērniem. Un tad mēs nonākam pie labi pazīstamajiem vārdiem zināšanas, prasmes un attieksmes. Nu, var to saukt par kompetencēm vai vēl kaut kā, bet nu būtība jau paliek nu, plus mīnus šie trīs ķieģelīši ar zināmām izmaiņām. Un tad ir jautājums, bet kāda ir loma šim katram vārdam? Un ja mēs sākam ar vārdu zināšanas, atkal viens profesors no Indijas pasniedzējs, atkal vienā kārtējā konferencē viņš teica, viņš saka, profesoriem ir dikti sarežģīti kļuvis strādāt. Viņš saka, es atnāku uz lekciju, uzrakstu stāfeles savu tēmu vai parādu PowerPointā, un studenti atver savas planšetes, iegooglē un uzdot, protams, visāķīgākos jautājumus. Tad. Un tad ir jautājums, bet varbūt, ka mums vispār ar tām zināšanām nav vairs ko ķēpāties. Nu, mācam skolā attieksmes, prasmes, kritisko domāšanu, lai tās zināšanas viņi tur paguglē mājās. Un atkal skatīsimies vien patiesībai acīs, gan mēs, gan vecāki, gan uzņēmēji, nu šeit pētījuma dati, lai tā nopietni. Un neskaitām pētījumi skaidri parāda, ka
lai domātu, diemžēl ir jāzina fakti. Nu, nesanāks tev nekāds ne radošums, ne kritiskā, ne analītiskā, ne vēl kaut kāda domāšana, ja tev nav par ko domāt. Un šī spēja domāt, analizēt, būt radošam, tomēr balstās iekš kaut kā, kas mūsu galvās ir ilgtermiņa atmiņā. Kaut kas, kas tur ir stabils. Un tad mēs audzējam virsū zināšanas, un tad mēs liekam virsū spēju būt radošam, kritiski domāt un analizēt. Bet tai pašā laikā, protams, ka šis nenozīmē, ka vajag vēl vairāk zināt. Nu, iemācīsimies vēl vairāk, un tad mēs būsim radoši un kritiski domājoši. Un patiesis izaicinājums mums būs saprast, kas ir tas zināšanu minimums, kuras ir tās pareizās zināšanas, kuras katram bērnam būtu jāzina. Un ļoti interesanti arī šajos mēnešos esot kā izglītības ministri, apmēram ar biežumu reizi nedēļā vai drusciņu biežāk vai retāk, pie manis nāk patiešām cienījami cilvēki un saka, ministras kundze, jūs taču saprotat, ka mums vajag vairāk sporta stundu bērniem. Nākamais. Jūs taču saprotat, ka mums ir jāatgriež kordziedāšanas tradīcijas. Mums noteikti vajag obligātu kordziedāšanas stundu. Nākamais. Jūs taču saprotat, jūs pat runājat par to, cik tehnoloģijas ir svarīgas. Vajag taču programmēšanu no pirmās klases. Un tā es varētu turpināt gari un dikti, bet jūs jau to zinat. Un tas katrs teikums pa vienam ņemts, viņš ir perfekti pareizs. Man nav ko iebilst par to vienu teikumu. Bet jautājums ir, kā mums to salīmēt kopā? Un tas ir tas jautājums, uz kuru mums būs jāspēj atbildēt. Jo nav jēga ielikt ne par daudz, ne par maz. Un vēl piemērs, domājot par papildus mācību priekšmetiem, runājot ar PISA's pētījumu OECD ekspertu Andreasu Schleicheru, kas ir faktiski vadītājs PISA's pētījumiem, viņš stāstīja konkrēti par finanšu pratības kursu. Un viņš minēja, ka tajās valstīs, ko viņi ir mērījuši, kur ir ieviests finanšu pratības mācību priekšmets, kā atsevišķis mācību priekšmets. Bērniem tā finanšu pratība nav uzlabojusies, bet ka tā finanšu pratība ir labāka tajās valstīs, kur bērniem ir labas zināšanas matemātikā. Un ar matemātiku saprotot nevis formulu zināšanu, bet spēju izmantot šīs zināšanas dažādu praktisku situāciju risināšanā. Un šis būs viens no mūsu izaicinājumiem. Kas ir tie priekšmeti, kas ir tās zināšanas, par ko mēs esam pārliecināti, ka tas ir jāzina, lai nav ne par daudz, ne par maz. Pieminot vārdu prasmes, kompetences, lai kā arī to nesauktu, šeit es vēlējos parādīt pāris piemērus, ko citas valstis ir nosaukušas par to, kas viņām ir vissvarīgākais, kas skolās būtu jāmāca. Un es atstāju angliski daudzus vārdus, jo es tiešām nezināju, kā viņus labāk precīzi latviski iztulkot. Un tad mēs redzam, ka piemēram Ontārio provincē, Kanādā, kur arī izglītības kvalitāte tiek vērtēta kā viena no augstākajām pasaulē un sistēma tiek vērtēta kā viena no vislabāk organizētajām. Viņu prioritātes šobrīd, vai tas satura rāmis, kas skolās būtu jāmāca. Un pirmais ir vārds character, un ar to viņi patiešām domāja, var teikt, raksturu. Kā bērnam attīstīt atbildību, neatlaidību, gatavību strādāt, vārds citizenship, tā kā pilsoniskā atbildība, ja varbūt attieksme pret valsti, kur tu esi, bet plašākā nozīmē, pret vidi, kurā tu esi, kas ir tava atbildība un kā tu sadarbojies ar citiem. Komunikācijas prasmes, saziņas prasmes, kritiskā domāšana un problēmu risināšana –
Un, ja sadarbība atsevišķi, tātad komunikācija un sadarbība atsevišķi, un radošums un iztēle. Šis ir Kanādas definējums. Austrālija savukārt ir teikusi, ka viņu svarīgākās jomas ir piecas, kur pirmā ir numerosī, nu, ne rēķināšana, ja mēs, nu, ne matemātika, bet nosauksim to par matemātisko pratību, vai nezinu, ko, ka es māku ne tikai, nu, izrēķināt formulas, bet es māku tālāk matemātikas zināšanas izmantot reālās situācijās. Literacy, atkal nezinu, nu, ne īsti lasīt prasme, šis nav par to, ka tu māki lasīt, šis nav analfabēts vai neanalfabēts, bet ka tu saproti, ko tu lasi. Ja, jo mēs visi labi zinām, ka ja tev nav šis literacy, ja bērns slikti orientēs tekstā, slikti uztver tekstu, tad tas pēc tam atstāja milzīgu ietekmi jau arī uz viņa spēju apgūt pārējos mācību priekšmetus, kur tekstam ir milzīga nozīme. Technological capability, tātad spēja darboties veikli ar tehnoloģijām, starpkultūru izpratne un saziņa un izpratne par to, kas ir ētisks. Šī ir Austrālijas interpretācija. Un savukārt viens no atzītiem izglītības pētniekiem, jomas pētniekiem, Barbara Kungsers Barbers, kas ir strādājis ilgu laiku arī Lielbritānijā kā izglītības ministra padomnieks, viņš ir formulu uzrakstījis par to, ko tad skolā vajadzētu mācīt un kas ir labi izglītots pilsonis. Un viņš saka, ka labi izglītots cilvēks ir sastāvošs no šādas formulas, un šī formula nozīmē burtiņš K ir zināšanas, tātad knowledge, burtiņš T ir thought vai domāšana, zināšanas, domāšana, ar šo viņš domā, nu, tā kā to prasmju bloku, ka tu ne tikai zini, bet arī proti. Ar burtiņu L viņš ir apzīmējis leadership, nu atkal, nu nevad, ne līdera prasmes, ne vadības prasmes, bet vairāk to gatavību, uzņemties atbildību, gatavību izvirzīt mērķus, gatavību strādāt ar pārējiem šo mērķu sasniegšanā. Un kā reizinātāji šim visam pa virsu ir ētiskums. Trīs piemēri. Mums būs jānonāk pie savas definīcijas. Un situācija ir nu, patiešām sarežģīta. Ir zināšanas, ir prasmes. Un ja mēs runājam par attieksmēm, nu, tad arī pasaule ir kļuvusi pavisam sarežģīta. Mēs nevaram vairs domāt tikai Latvijas kategorijās, tikai par to, kas notiek Latvijā un kas Latvijā ir svarīgi. Mēs katru dienu saskaramies ar ziņām no visas pasaules. Dažreiz valstīs notiek notikumi, par ko pašas valstis ir domājuši, nu tas jau notiek tikai televizorā pie citiem, pie mums šis nekad mūžā nevar notikt. Un tāpēc, kā ilustrācijas, esmu uzlikusi fotogrāfiju no pasākuma Parīzē, martā, kur visi Eiropas Savienības izglītības ministri parakstīja deklarāciju par to, ka izglītības sistēmai ir jāapzinās un jāsniedz savus ieguldījumus ikdienā, ikdienas darbā, strādāt ar skolēniem, lai veicinātu atkal šo citizenship, pilsonisku atbildību un kopīgu izpratni par brīvības, tolerances un nediskriminācijas nozīmi. Līdz ar to arī attiecībā uz attieksmēm mēs esam patiešām pasaulē. Un šī deklarācija radās pēc teroristu uzbrukumiem Parīzē, pēc tam arī Kopenhāgenā. Un šie globālie procesi ir kaut kas, no kā neesam pasargāti mēs neviens. Nu tā. Tikām galā ar to, kas jāzina. Nu, vienkārši zināšanas, prasmes, attieksmes īsti nezinām, kā pasaule izskatīsies, bet nu, virziens kaut kāds šitāds.
Un tad vēl paliek sīkums tāds, kā mācīt. Un atkal atbildi tikpat sarežģīta kā uz iepriekšējo jautājumu. Bet tajā pašā laikā arī es nedomāju, ka šeit ir pamats bailēm, bet šeit ir vieta interesei un ziņkārībai, vismaz priekš manis. Bet kā to izdarīt? Nu, kā to labāk izdarīt? Un paskatīties, ko mēs darām labi? Kas mums jāpamaina? Un saprast, ka veids, kā mēs katrs esam darījuši, varbūt gadiem ilgi, nu, goda vārds nav vienīgais veids. Klasīta Ķīnā, laukos, kur ir, nu, tur nav apkures, bet vasarā ir karsti, ziemā ir augsti un bērni sēž jakās. Telpa ir pavisam noplukusi un diezgan bēdīgā skatā. Bet tur ir baltā tāfele, un šie bērni, piemēram, katru dienu pusdienlaikā, viņiem ir tāds īpašs rituāls, kad visa skola, un šī konkrētā ir maza lauku skola, kur visa lauku skola iet uz stadionu, un tad viņiem visiem kopā ir vingrošana, bet tā vingrošana ir tāda, nu, bez karodziņiem jāsaka, bet, nu, tāda inscenēta, kur visi zina, kas jādara, un visu tā nodejo tādu. Nu, negluži tautas dēju, bet viņiem ir tur sava horeogrāfija, bet viņi to dara katru dienu, izskrien ārā un skrien atpakaļ ar visiem mētelīšiem uz klases pie savām baltajām tāfelēm. Cita klase Šanhajā. Labākajā skolā pasaulē, ja mēs raugāmies pēc PISA datiem, personīgi biju. Labākā skola pasaulē izskatās tā, ka klasē ir vismaz, nu, pēc PISA datiem labākā. Un šī skola izskatās tā, ka tur ir vismaz 50 bērni klasē, skolotāji runā ar mikrofonu, bet, nu, ne ar šitādu, bet ar to, ka tu var vicināties ar rokām un rakstīt uz tāfeles. Un viņiem ir 50 bērni klasē, bet skolotājiem ir 12 mācību stundas nedēļā. Bet 12 stundas, tas nenozīmē, ka tas ir arī darba laiks, jo viņu mērķis ir, lai skolotāji pēc iespējas daudz strādā kopā plāno stundas, kārtīgi sazvanās ar vecākiem, un tad viņi savos svaru kausos ir nolikuši izšķiršanos, vairāk stundas, mazāk klase, nu, mazākas klases, vairāk stundas, vai mazāk stundas un lielāka klase. Viņu izšķiršanās ir lielāka klase, mazāk stundas un vairāk laika kopā plānot, sadarboties un veidot to skolas vidi. Varbūt vispār skolu nevajag. Nu, ir tik daudz lieliski šobrīd tehnoloģiju piemēri, kur mēs te mierīgi varētu visu Latviju apmācīt vienā piegājienā. Uztaisam varbūt mācību priekšmetus visus internetu programmā, tālmācības programmā. Visi normāli mācās no savām mājām un noliek tad eksāmenu pēc 12 gadiem. Arī tā ir iespējams. Nu, cits jautājums, ka attiecībā uz Korseru, viņu statistika ir, ka apmēram, man šķiet, 5% no tiem, kur iesāk mācīties, arī patiešām pabeidz mācīties. Bet, nu, teorētiskā iespēja pastāv. Un ir pavisam skaidrs, ka no tā, ja mēs gribam sekot, nu, progresam, kas notiek, saprast, kas tad ar mūsu ģeniālo mācīšanu notiek, novērtēšana ir tikpat svarīga sastāvdaļa, bet kā mēs mērīsim, jo šobrīd izglītības sistēma pamatot saņem daudz pārmetumus par to, ka saka, nu, ja jūs tur gudri izrunājaties, ka vajag bērniem kritisko domāšanu, bet ko tad jūs mērat? Jūs mērat tos pašus testus, kaut kādus nevajadzīgus uzdevumus. Un atkal ir jautājums, nu, kā tad mums izmērīt to, kas mums ir svarīgs? Šī bilde ir tā iemesla dēļ, ka jo īpaši sportā, nu, tiek sekots līdzi visu laiku, nu, kā tur tas pulss un kā rezultāti un ko pirms tam ēda un kas notika un kā uzlabojās rezultāti. Un tas ir par konceptu
ko Eiropā sauc šobrīd, kas ir viena no arī Latvijas prioritātēm Eiropas prezidentūras laikā, ir lielajas datu sistēmas un kā tās izmantot. Īstenībā mums ir milzīgi blāķi ar datiem, arī E-klasē, kurus, ja gribētu, tur varētu ļoti interesantus datus dabūt un ļoti interesantus ieteikumus, ko darīt tālāk. Un šis ir vēl viens pavisam nu, neizmantots lauks. Un šī bilde ir no viena no lielākajiem uzņēmumiem pasaulē, tāds Alibaba Group Ķīnā, kas ir līdzīgs eBay, un vēl viņiem ir daudz papildus lietas. Un tas ir tas, ko biznes dara jau sen. Katram cienījamam lielveikalam Latvijā viņš katrā brīdī var pateikt, cik kāruma sieriņa pārdoti un cik piena pakas pārdotas. Biznes ar to labi tiek galā. Izglītības sistēma pagaidām vismaz Latvijā pārāk neko nedara. Ir īstenībā ļoti svarīgu informāciju. Un šeit tad arī papildus piebilde par tehnoloģijām. Viens apkopojums par to, kā pasaulē izmantojot tehnoloģijas šobrīd. Un pēc šiem datiem tas vērojums ir, ka tīri aktīvi vai nu, tā, ar zināmu aktivitāti tiek izmantoti rīki, kas ir nu, labi informācijas izmantošanai, nu, kā piemēram atrast informāciju internetā, nu, protams, ikdienas prasmju trenēšana, kāds kontroldarbs izmantojot tehnoloģijas, uzrakstīt kādu eseju, bet pavisam maz izglītības procesā tiek izmantotas tās iespējas, kuras potenciāli var radīt jaunas zināšanas un arī trenēt šīs tik svarīgās augstākā līmeņa prasmes, kā piemēram simulācijas vai animācijas, darbs ar ārpusklases skolēniem, un šeit ir domāts iespēja izmantot tehnoloģijas arī situācijās, kad visi bērni nav vienkopus klasē. Multimediju prezentācijas, sadarbība ar vienaudžiem mācību procesā, un šeit ir vieta izaugsmei. E-klase ir viena tehnoloģija, es saprotu, ka pauzē būs iespēja apskatīties dažādus inovatīvus rīkus vēl ar tehnoloģijām, Un šis noteikti ir virziens, par kuru mums ir jādomā un kas var būt ārkārtīgi palīdzīgs izglītības procesā. Un domāju, ka pilnīgi netiek, nevis pilnīgi netiek, bet ir iespēja izmantot daudz vairāk sadarbību ar citu jomu profesionāļiem, Un šis sasaucās arī ar to, ko es minēju sākumā. Ja mēs gatavojam bērnus tā sauktēji īstajai dzīvei, bet īstenībā gribam pateikt tiem no īstās dzīves, ka īstā dzīve jau ir arī šodien, un vispār īstā dzīve ir arī 12 gadu skolā, vai kaut kā tā. Un ka šī sasaiste starp skolu un ārpus skolu ir kaut kas, kur ir milzīgs potenciāls. Un kā labus piemērus vēlos minēt te pat no Latvijas gan tikko izdoto metodisko materiālu kino skolās, kur Latvijas labākie kino teorētiķi ir sadarbojušies ar skolotājiem un izveidojuši lielisku papildus mācību līdzekli, papildus metodisko materiālu, ko var izmantot skolotājs ļoti dažādās stundās. Un Dita Rietuma, kas ir strādājusi pie šī materiāla, viņa arī minēja, ka šī pieredze viņai bija ārkārtīgi interesanti strādāt kopā ar skolotājiem un ka viņa ir gatava to darīt atkal. Es domāju, ka lielisks piemērs Latvijā ir profesionālo izglītības iestāžu attīstības virziens un sadarbība ar darba devējiem, lai profesionālās skolas patiešām pilnā mērā kļūtu par cienījamu labu nākotnes profesijas izvēles ceļu. Un vēlos minēt arī iespējamās misijas direktoru klubu, kur savukārt Latvijas vadošo uzņēmumu vadītāji dalās savā pieredzē ar skolu direktoriem par to, kā labāk organizēt darbu skolā, un kur arī skolu, arī šiem uzņēmumu vadītājiem viņi ir teikuši, ka šī ir viņiem ļoti noderīga pieredze, jo viņi labāk saprot, kas ir vajadzīgs skolām, kā viņi var palīdzēt savu bērnu skolās un
kopumā Latvijā. Tāpēc īpaši tiešām gribēju akcentēt ne tikai to, ko mēs mācām, zināšanas, prasmes, attieksmes, kā mēs mācām skolā iekšpusē, bet arī kā mēs izmantojam tehnoloģiju iespējas, kas šobrīd arvien vairāk dot jaunas iespējas, un cik pilnvērtīgi mēs izmantojam tās sadarbības iespējas, kas ir mums tepat ar cilvēkiem līdzās. Un viena tabula no McKinsey pētījuma par dažādu izglītības sistēmu attīstību, un Latvija arī šajā pētījumā ir ierindota labo izglītības sistēmu sadaļā. Labo. Un tad tur ir ieteikumi tajā pētījumā, kas viņuprāt būtu jādara, lai piemēram no sliktas sistēmas nokļūtu uz labas, kas jādara, lai no labas nokļūtu uz ļoti labu. Un šie ir viņu ieteikumi tām valstu izglītības sistēmām, kuras ir labas, bet kuras gribētu būt lieliskas. Un viņu ieteikumi ir, ka attiecībā uz standartiem un atbildībām, ka ir jāizvirza augsti mērķi un augsti mērķi starptautiskā kontekstā. Un ka šiem standartiem mērķiem ir jābūt definētiem gana precīzi un caurspīdīgi, lai var saprast, vai vispār tas mērķis ir sasniegts. Un ļoti svarīgi, lai šajā kvalitātes definīcijā ir padomāts par katru bērnu, kas ir mūsu skolās. Nākamo sadaļu šajā pētījumā min attiecībā uz personālu. Un tur ir trīs punkti, ka par topošajiem, par skolotāju var kļūt cilvēki, kuru personība ir atbilstoša šim amatam un kuru zināšanas ir atbilstīgas, ka skolotājiem ir ne tikai jaunajiem, bet arī pieredzējušiem ir jānodrošina profesionāls atbalsts viss profesionālās darbības laikā, jo tieši tāpat, kā mēs sakam, bērniem būs visu mūžu jāmācās, nu, skolotājiem ar nekas cits neatliek. Un par skolas direktoriem arī var kļūt tikai cilvēki, kuri ir pienācīgi sagatavoti, ka tā nav nu, vienkārši administratīva pozīcija, kur kādu nu, ieceļ tāpēc, ka viņš ir bijis labs administrators kaut kur citur nepietiekam izvērtējot. Un attiecībā uz darba organizāciju skolā, tā orientācija šeit ir, nu, tāds interesants vārdu salikums, kā efektīvas atbalstošas struktūras visos līmeņos strādā, lai nodrošinātu kvalitāti, nevis atbilstību. Sistēma ir būvēta tā, lai mēs nevis čik aizpildam formālus papīriņus un paši viņiem neticam, bet ka mēs saprotam, ka tas papīriņš mums patiešām ir būtisks un ka viņš ved uz to kvalitāti. Un ka tā ir vide, kura saprot mainīgo pasauli un ir gatava tikt ar to galā, iesaistot arī citus partnerus. Un ka tā ir skola, kur atbildības ir un budžets maksimāli piemērots skolas līmenim, un ka izveidotas tādas struktūras, kur idejas plūst visos virzienos. Un vēl pāris papildus piebildes, ka ja sistēma kustās virzienā no labas uz lielisku, tad arvien vairāk atbildības ir skolas līmenī. Jo šeit arī citāts, ka ļoti reti gadās tā, ka inovācijas rodās augšā. Inovācijas rodās tur, kur ir darbība. Un tā ir tā vieta, kas ir atbalstām. Bet tai pašā laikā ir minēts, ka pat lieliskās sistēmās mēdz būt vāja snieguma vietas,
šeit nosauktas par kabatām. Tāpēc sistēmā jābūt iebūvētai iespējai iejaukties neadekvāta snieguma gadījumā. Skolām, kam ir dot iespēja organizēt uzlabojumu procesu, bet kas šo iespēju neizmanto, tad ir jābūt arī sakām, nevis to atstāja pašplūsmā. Pieprasījumam par uzlabojumiem ir jābūt no vecākiem, no skolēniem, no skolām, nevis no ministrijas. Citāts atkal, kas manām ausīm skan labāk angliski, ka you can mandate adequacy, you can't mandate greatness. It has to be unleashed. Un latviski tas varētu būt kaut kā, ka tu vari vadīt nu, atbilstību, bet tu nevari vadīt izcilību. Tā ir jāļauj uzplaukt. Un nu šis ir apmēram tas veids, par ko es domāju ikdienā. Tas, ko dzirt, tas, ko es atkārtoju daudzreiz dienā, ir vārdi, ka, manuprāt, izcilā izglītības sistēmai ir jānodrošina bērniem lieliskas izaugsmes iespējas, un ka to mēs varam sasniegt izlīdzsvarojot izglītības kvalitāti ar pieejamību kvalitatīvai izglītībai un ar prātīgu pieejamo resursu izmantošanu. Vēl viens teikums, ko es sev uzdodu katru dienu un uzdodu saviem kolēģiem katru dienu, ļoti sasaucās ar šo, ko ir teicis Pasijs Salberg, viens no Somu izglītības sistēmas pārmaiņu vadītājiem. Ja mēs plānojam kādu pārmaiņu skolā, ministrijā, pašvaldībā, ja mēs nevaram atbildēt uz jautājumu, kāds labums no šī būs skolēniem, tad visticamāk, ka tā pārmaiņa vēl jānoliek atvilknē, vai vismaz par to vēl jāpadomā drusciņ ilgāk pirms laist tautās. Es ļoti labi apzinos, ka viss, par ko es runāju šodien, izklausās labāk un vienkāršāk konferencēm un prezentācijām, ka dzīve tur ārā mums visiem nav ne tik vienkārša, ne tik jauka, ne arī smaidīga, bet nu, tāda jau tā dzīve ir, nu, ko padarīs. Bet es ticu, ka mēs esam laba izglītības sistēma, bet ka mums nepietiek ar to. Un es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc mēs nevaram būt starp izcilākajām izglītības sistēmām pasaulē. Es neredzu tam nevienu iemeslu.